Jēkabpils novada viesunamā avotiņi pulcējās gan uzņēmēji, mājražotāji un nevalstisko organizāciju pārstāvji, gan turisma nozares profesionāļi, lai radošā atmosfērā apzinātu materiālās un nemateriālās vērtības, kas varētu piesaistīt turistus Jēkabpils novadā, kā arī lai izstrādātu idejas jauniem turisma produktiem. Manuprāt, Jēkabpils ir kā tāda vēl aizvien neatklāta pērla, jā, ar tādu... nezinu, hibrīdu sajūtu, ja, te ir nedaudz no Latgales, ja, kaut kas no Zemgales, ja, tas šarms, ja, Sēlijas kaut kāda identitāte, ņemot vērā šo, ka ir jaunizveidotais novads, ja, kas gan ir noticis pirms kādu laiku, bet tomēr šī te turisma ekosistēmas dalībnieki, kā to moderni ir teikt, varbūt ne īpaši viens otrs zina, Un turismas, ar ko atšķirās vispār kā nozara no šiem tā saucamiem konvencionālā uzņēmējdarbības, jeb klasiskā biznesa, ir tas, ka vienīgā iespēja attīstīties ir sadarbojoties. Sadarbības starp turisma jomas pārstāvjiem tika veicināta radošajā darbnīcā, kurā dalībniekiem grupās bija jāizstrādā idejas jauniem turisma produktiem, kas būtu pieejami Jēkabpils novada teritorijā. Tā kā es pārstāvu un mana grupas pārstāvi ir laivotāji un dabas turisma cilvēki. Mūsu ideja bija par ģimenes izlaušanās festivālu Daugavas krācēs, jo šobrīd Daugava vēl ir neapgūtā zona priekš laivotājiem Jēkabpils novadā Sēlijā un arī reģionā. Līdz ar to tad mēs aicinātu šovasar, ja viss izdosies, aicināsim šovasar, trīs paaudžu laivotājus, omītes, vectēvus, mammas tētus, mazos ķiparus un arī mājdzīvniekus sasaisties vienā laivā, vairākās laivās un izbaudīt Daugavas krācis, kas ir unikāls, jo tas ir vienīgās krācis vasarā, ko patiešām var izbaudīt. Tie ir aptuveni 15 km dažādiem šiem izlaušanās spēles elementiem. Mūsu ideja jau gatava, atliek tikai šie organizatoriskie jautājumi. Starp idejām bija ne tikai reālas, jau īstenojumas ieceres, bet arī tādas, kas pagaidām ir tikai fantāziju līmenī. Piemēram, ārzemju turistiem domātais izaicinājums kailam starp podiem un lāčiem Latvijas dabā. Šis turists, paņemot mūsu turismu pakalpojumu, izbaudītu ārstniecisko odu kodumu terapiju, kurš gan nezin, kā gārsinē odi spēja ārstēt, dziedēt dažādas slimības, izsilcot visas negatīvās asinis un atjaunojoties tās pozitīvajām. Tālāk, protams, nātru terapija, kur tu dodies cauri kails un pēc nātrēm ir iespēja atkal izbaudīt bebru dziedzeru ārstniecisko spēku un arī skāputru. Un tas finišs šim visam pasākumam būtu mežā, nakšņošana, kur noteikti būtu arī lāči. Pasākuma dalībnieki pozitīvi vērtē konferenci, uzsvarot, ka tā bija iespēja ne tikai radīt jaunus turisma produktus, bet arī pārunāt ar kolēģiem aktualitātes un problēmas turisma jomā. Pasākumu organizēja Zemgales plānošanas reģions sadarbībā ar Jēkabpils novada turisma informācijas centru un Latvijas dabas turisma asociāciju. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.